Re, viss ēters ir te! Neraugoties uz dažādu ierobežojumu atvieglojumiem, joprojām ir spēka aicinājums iedzīvotājiem atturēties no nesvarīgiem ceļojumiem. Tā atgādina slimību profilakses un kontrolas centrs. Vienlaikus aviācijas nozara novēro cilvēku piesardzību, iegādājoties biļetes uz dažādiem galvmērķiem. Plašāk stāsta Kārlis Miksons. Tuvojas lieldienas, kas nozīmē 4 brīvas dienas, ko ik viens var pavadīt, piemēram, ceļojot. Neskatoties uz to, ka vairums Eiropas valstu mīkstina COVID-19 dēļ ieviestos epidemioloģiskos noteikumus, eksperti tomēr aicina ievērot piesardzību. Lidostā Rīga norāda, ka lieldienu brīvdienu laikā papildus lidojumi uz atpūtnieku iecienītākajiem galamērķiem nav plānoti, bet situācija mainīsies sākoties vasaras sezonai. Pašlaik analizējot pieejamo informāciju par izlidojošajiem reisiem, aptuveni 10% ir tādi, kas savieno Rīgu un kādu tūristu iecienītu galamērķi, piemēram, Spānijā, Ēģiptē un citur. Čārter reisi lido visu laiku, čārter lidojumi ir pieejami visu laiku. Un tieši uz lieldienām, ja mēs paskatāmies, tad papildu čārter reisi, nu tā papildu šiem iepriekš plānotajiem nav paredzēti, taču tuvojoties vasaras sezonai un atvaļinājuma laikam, čarter lidojumu skaits no Rīgas pieaugs. Un tie, protams, ir galvenokārt atpūtas galamērķus siltajām valstīm, siltajām galamērķiem – Antālija, Heraklionu, Roda. Lidostā arī norāda, ka ir vērojams pasažieru piepildījums tieši reisos uz atpūtas galamērķiem. Vienlaikus pieprasījumu pēc lidojumiem parāda arī apkalpoto pasažieru statistika. Un šī gada 1. ceturksnī apkalpoti vairāk nekā 778 tūkstoši pasažieru, kas ir aptuveni 54% no pirms pandēmijas laika rādītājiem. Jāsaka tā, ka uzsākoties pandēmijai, slimību profilakses un kontrolas centra rekomendācijas ir nemainīgas. Mēs lūdzam rūpīgi izvērtēt riskus un nerekomendējam doties maznozīmīgos ceļojumos, jo, protams, šeit ir jārēķinās ar riskiem, kas var būt arī galamērķi, uz kuru dodās. Slimību profilakses un kontrolas centrs arī aicina iepazīties ar COVID-19 izplatības līknēm plānotajā galamērķī, un svarīgi ir pievērst uzmanību izplatības tendencei. Jāskatās arī pa kādu ceļu mēs dodamies. Ja tas ir brauciens ar mašīnu pa sauszemi cauri vairākām valstīm, tad ir jāapskatās arī tā situācija, kāda ir arī tajās valstīs, kurās dodas tranzītā cauri. Plus vēl ir jāapskatās arī, kāda ir noteikumi tajās valstīs, kur dodas tranzītā. Bet ja tā ir, piemēram, tas ir ceļojums ar lidmašīnu, tad ir, protams, arī šie visi drošības pasākumi ir jāievēro, kas ir saistīts. Arī Latvijas Nacionālās līdzsabiedrības vadītājs Martins Gaus Latvijas televīzijai atklāja, ka piesardzība ir vērojama arī rezervācijas apjomos. Cilvēki nesteidzas rezervēt lidojumus vairākus mēnešus uz priekšu. Eksperti atgādina, ka informācija par konkrētās valsts ierobežojumiem meklējam tieši šo valstu oficiālajās vietnēs, nevis dažādos interneta fórumos. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.